Re, viss ēters ir te! Vakar Latvijā oficiāli atklāta peldu sezona. Tas katru gadu tradicionāli notiek 15. maijā, un tajā tradicionāli ik gadu mēs sastopamies arī ar ziņām par jaunu piesārņojumu, kas bieži saistīts ar ūdens slāņu strauju sasilšanu, kas notiek vasaras vidū. Vai novērojamās laikapstākļu izmaiņas arī maina peldūdens kvalitāti un cik rūpīgi tā Latvijā tiek uzraudzīta? Par to šorīt izvaicāsim Veselības inspekcijas vides veselības nodaļas vadītāju Normundu Kadiķi. Labrīt! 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 Skatītājiem jāatgādina noteikti, ka jūs vedāt iestādi, kas uzraug Latvijā gan dzeramā ūdens, gan peldūdeņu kvalitāti. Jā, taisnība. Tā tas ir. Droši vien, ka abus vienā maisā nekādi nevar sabāst, bet kā jūs teikt, ja mēs arī ar to iesākām, tad ar ko Latvijā mums ir lielāka sarežģījuma tieši no kvalitātes viedokļa, ar kuriem ūdeņiem? Nu, Latvija ir tāda izdevīgā situācija. Ja mēs runājam par dzeramu ūdeni, tad praktiski lielāko daļu dzeramā ūdeni mēs iegūstam no pazemes ūdeņiem, kas jau nu, ir daudz labāka kvalitāte un daudz labāk pasargās nekā, ja teiksim, būtu jāņem no virzemes ūdeņiem. Nu, lai gan Rīgas pilsēta pusi savu dzeramu ūdeni nodrošina no virzemes ūdens, no Daugavas, no Rīgas, ka es ūdenskrātuvus. Tā kā nu, kopumā var teikt, ka lielākoties par peldūdens kvalitāti mums jāsatrauc un jārunā. Tā. Nu, droši vien, ka salīdzinoši vairāk tomēr problēmas rada peldūdeņu sezonas laikā. Kas ir tie problēmu cēloņi? Cik lielā mērā mēs kaut ko varam novelt uz klimata pārmaiņām un cik lielā mērā kaut kas cits to visu ietekmē? Nu, klimata pārmaiņas, protams, ietekmē arī peldūdens kvalitāti un rada jaunas problēmas, bet nu, tas akcents visu laiku, jau, protams, ir uz mikrobioloģisko piesārņojumu, ko rada cilvēka darbība. Nu, bez mikrobioloģiskā piesārņojuma šādi parādās zilāļģes, nu, un tas ir lielā mērā saistīts ar klimata pārmaiņām, bet nu, nav izslēgta arī jauni, pavisam jauni draudi. Un mēs esam sākuši runāt par tādu parādību, kā peldētāja nieze. Tā ir parādība, kad mūsu ūdeņos arī izplatījušies tādu trematožu, parazitāro tārpu, kāpuri, kas nu, šie tārpi dzīvo ūdenī, un tad attīstības stadijās parādās divas šīs tie kāpuru stadijas. Un šie tārpi ir faktiski, šie parazīti ir tipiski tropiskajos ūdeņos. Nu, bet ar klimata pārmaiņām pamazām viņi ir virzījušies arī uz mūsu platumgrādiem. Nu, jau kādus 5 gadus mēs varam saskarties arī mūsu ūdeņos ar šo te peldētāju. Nu, kuros ūdeņos tas ir aktuāli? Cik tas ir kaitīgi, jā, cik tas ir bīstami? Jūs skan jau briesmīgi. Nu, kāpuri, tārpi tagad salien ādā vēl? Nu, kā tas notiek? Tropu kāpuri tiešām var caurrupu tādu nokļūt asinsrites sistēmā. Bet nu, par laimi tās sugas, kas ir mūsu ūdeņos izplatījušās, viņas to nespēja izdarīt. Tas, ko viņi dara, tad, kad peldētājs iznāk no ūdeni, no ūdens, kur šie kāpuri dzīvo, un ādai žūstot, tad kāpuri mēģina ieurpties ādā, bet viņi nespēja, bet nu, jutīgiem cilvēkiem var radīt diezgan smagas tādas ādas alerģiskās reakcijas. Tie praktiski ļoti mokoši izsitumus, visu ķermeņu virsmu, kas ir bijusi saskarē ar ūdeni. Tas nenotiek peldoties, un līdz ar to viens vienkāršākais profilaktiskais paņēmiens ir tūlīt pēc peldes noslaucīties, neļaut ādai nožūt. Aha, tad nevis žāvēties kaut kādā vēģinā vai saulītē. Noteikti, ja ir iespējams noskaloties dušā un tulītās arī noslaucīties. Kuros ūdeņos tas ir aktuāli, vai tur kaut kā laikapstākļi arī ietekmē to intensitāti potenciālo? Teorētiski tropos šie te parazīti dzīvo arī gan jūras ūdeņos, gan saldūdeņos. Nu, mēs esam Latvijā saskārušies tikai ar saldūdeņiem, ar iekšzemes ūdeņiem. Un tā tipiskā dzīves vieta ir tādi diezgan stāvošs ūdens, kur ir labi attīstīta auga veģetācija, kur droši vien būs sastopama gliemeža, jo viena no šīm te kāpuru stadijām tieši parazitē gliemežos, viņi iznāk no gliemeža, un tā viņi meklē to savu galveno saimnieku, tas ir ūdens putns vai kāds ūdens dzīdītājs. Un tad viņi saskaras ar cilvēku. Tā ir viena tā puse, bet otra, kā pieminējāt, ir mikrobioloģiskais piesārņojums, cilvēku radītā piesārņojuma ietekme uz ūdeņiem. Kā vispār ir ar notiecīgi veselības inspekcijas darba iespējām, kontrolas iespējām laicīgi izķert, tautas valodā sakot, sadot pa nagiem tiem, kas
tos netīros ūdeņus varbūt ļaunprātīgi salaiž iekšā kanalizācijas. Nu, šeit jāsaka, dabīgi, jā, lai noķertu to brīdi, kad tieši ir piesārņos, tad mums būtu paraugi jāņem katru dienu, kas, protams, nav iespējams. Līdz ar to tas, mēs vadāmies pēc Eiropas Savienības direktīvas nosacījumiem. Un tas minimālais paraugu skaits ir 5 paraugu peldsezonas laikā. Pirmo paraugu mēs paņēmām jau pirms nedēļas, tātad īsi pirms peldsezonas. Un ņemsim vienreiz katru mēnesi līdz pat peldsezonas beigām 15. septembrim. Un pēc liekot kopā 4 peldsezonu datus, mēs vērtējam šo te risku. Tātad tas ir tas ilglaicīgais mikrobioloģiskās kvalitātes novērtējums. Un tad mēs klasificējam visus ūdeņus kā izcilas peldvietas, labas, pietiekamas vai zemes kvalitātes peldvietas. Un jo labāk šis te kvalitātes novērtējums ilglaicīgā perspektīvā, jo ir mazāks risks, ja kvalitāte ir vērtēta kā zema, nu tad ir diezgan liels risks, ka tur noteikti ir kaut kādi neatīrīti vai nepietiekami attīrīti notiek ūdeņa ieplūdes. Un tad arī mēs varam skatīties, kur ir šie ieplūži avoti un mēģināt viņus novērst. Peldsezonas gaidās ir kaut kāda vietne, kur cilvēki var, teiksim, paskatīties kaut kādu operatīvo informāciju. Mēs zinām, reizēm ir tās zīmes, nu tur peldēties aizliegts, bet ir kaut kas, kur var tiešām tam sekot līdz. Nu, pirmkārt, oficiālajās peldvietās, kur mums Latvijā šobrīd ir 58, visai šai informācijai ir jābūt izvietotai uz vietas peldvietā, informatīvajā stendā, bet tam visam līdz var sekot arī veselības inspekcijas mājaslapā. Vai arī ziņotai skaitā par savām aizdomām tieši turpat? Jā, un arī mēs saņemam šādas ziņas arī par neoficiālajām vietām, jo Latvijā, es teicu, ir 57 oficiālās peldvietas, bet liels skaits ir neoficiālo peldvietu, un liela daļa pašvaldības iniciatīvas arī tiek novērot šī ūdens kvalitāte. Mēs visu šo informāciju saņemam un arī atspoguļojam savā mājaslapā.